sorry. Sveitī, saka, sveitība, sveitība visiem, vai sveitība. Lai nenāk nieks, lai nenāk nieks. Jau varētu teikt, lai auglīgas meitas un lopi. Tā, auglīgas meitas, kur viņas man ir. Auglīgas meitas, lopi. Auglīgas meitas, auglīgas govis. Auglīgas. Auglīgas meitas. Auglīgas. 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 Pārmierīgs izskatās. Tuvāk pie galvas. Vēl tuvāk. Epi tuvāk viņam. Tik daudz plēnes. Daudz gribētāji. Skaties priekš. Un kaut kas būs. Tu esi kaut kur tam pakaļā, vai ne? Vai, ko man tur nešķirās? Šeit būs baigi labi. Te var jau tā aizgājām. Aizgājām.
Jā. Tā kā kāru. Viņa kūrkāms. Sējas abiem, jā? Daudz maizes. Maizes. Bet to viņai drīkst, jā? Jā, jā. Sējas. Daudz maizes. Tā nav sēsim. Tu mēs mēģinām. Mēs sanāk. Jā, Jā, pieskaries. Tagad visus jau stāv. Visus jau stāv. Jā. Tā. Vai. Bet papā pagaid, pastāv vēl. Zanē. Tā. Vai, tā ir pēdējā šis dēļ. O, tā, o, tā, o, tā. Jā, nu ir. Ir Danijā. Tagad es kur ir atklājums? Tu pats? Man mās teikšu tā to. Čau, čau. Mums varam pēc konferences sanāca. Leta atnāca šodien. Tur ir viņiem cenzūra. Visas ciema zeltenītes man no zirgos raudzījās. Visas ciema zeltenītes man no zirgos raudzījās. Man no zirgos raudzījās. Ļaudīm lieli brīnumiņi par usiņa kumeņiem. Ļaudīm lieli brīnumiņi par usiņa kumeņiem. Parusiņa kumeļiem. Pieci zirgi, divas ķēves, 700 kumeļiņ. Pieci zirgi, divas ķēves, 700 kumeļiņ. Kaut kāds nepareizais skaitlis 700. Cik vajadzētu domā? 990. Ūsiņa zirgu pirku, ne no savā bāvēliņ. Ūsiņa mi pilns staldītis, pārdodam un kumeliņ. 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 Ūsiņa mi
tieši tā. Tā ir jūdi un kristiešu dziesma. Tur vajag vispār izrealizēt tos visus materiālus. Ne, tas ir nu, nekādas pirkšanas precības un visas pirkšanas pārdošanas latviešiem nebija. Nu jā, tāpat tās kā viņi uzrāva dziesmu svētkos to... Dziesmu svētkos nedrīkst būt, bet dziesmu svētkos nedrīkst būt biļetes, tie svētki. Svētki nevar būt ar biļetēm. Nu jā, nu jā. Tas ir absurds. Un atceries, kāds bija dodēviņa dziesma? Vispār šausmas. Ne, sākās vispār ar okupantu Līvu uzrunām. Bet tas bija beidzkārt. Jā, iesākās ar okupāciju. Bet tas dziesmas svētas nekādiem koncertus. Viņam tēvs, es ar Līvs, es ar tēvs. Nu tad visi okupācijas spēki, visi okupanti ir tēvi. Nu, bet ko tas? Jo Līvi ir no Ziemļu Tibetas, Azijāda. Ziemļu Tibetas viņi ir nākuši garu ceļu, un tad ir asimilējušies pamazām ar baltu tautām. Pirmkārt ar Golāniem Urālos, kur Golāni ir baltu tauta. Mums ļoti radniecīgi dzīvoja Golānos, Piemari un Golāni. Tur viņi asimilējās, un tad tālāk nāca virzījās uz rietumiem. Un... Ļoti interesanti. Nācu sieņi stabā, sēdies galda galiņā. Nācu sīņi stabā, sēdies galda galiņā. Un, ka iepriekš arī baznīca, krodziņa, un baznīca grumbuļā. Tas kristiešu laika dziesmas. Viss ir jāizrevidē. Jā. Un šitas pirms dziesmas atkiem jārevidē ir vairāk gadus pirms tam. Uziņšāja pieguļā piecas olas vācelē, kur būs kungs kurējam, kur kumeļu ganīņam. Tu māriņa zemes māte, tu dēvēja, tu ņēmēja. Še tev ziet zemes māte, neņem pati savu roku. Tumša nakti zaļa zāle, laukā laižu kumeliņu, nūsiņa tava vaļa, nu tavā rociņā. Tā ir himna, nūsiņa, tumša nakti. Tā, šķīvīšu sārā nemetiet, vēlāk būs zupa. Nu, varbūt arī, ka pietiks. Tu zini, jā, padal šķīvis. Es padalīšu, iedod Dite arī varbūt, lai viņa arī uzēda. Vienu brīdi nepilmē. Ditei būs tikai strādāt. Jā, nu man es tagad to. Kā zin, kā pantāku taisa no kā? Nu, pastāst. Olā miltiem piena, sep pantāku olu biezini, pieliekot žāvētu speķi. Gatavo pats saimnieks, pirmo karoti. Viņš pats pamēģinās, un tad mēs tikai pārējie varēsim mēģināt. Mūsiņam ar ziedus. Bedrīt Oh,
Skatās uz mani, skatās uz viņu. Es ticu, varēšu. Ja viņš jāja pie goļā, Tā būs fantāzija.